Labdien! Braucam uz Kurzemi, uz to remontu darbnīcu. Nu, reku tur augšā video es uzlikšu. Šodien būs Ingemārs, tas, kas man tur palīdzēja, kā saka, atpazīt tās lietas. Viņš tad tur uz sitienu varēs varbūt atpazīt kaut kādas sūdzes, jo mēs jau tur šo to atstājām un nu, tur jau arī mēs visu vēl neizrakām. Tur tie signāli ir ļoti daudz. Tā kā tā, nu labi, tad skatās, man jāgriež. Tā, pirmais atradums, interesantais. Kaut kāds numurs, laikam, ir krāsa, redzam, uzraksti. Interesanti. Tā, pašu galveno nepiefilmēju. Tā, nu ar ko mēs te varēsim atvērt šoreiz. Tā, kas te mums krievu ķiveri ir. Ar šo arī var atvērt alu. Ops! Forši. Mēs satikām vienu racēju vietējo. Tagad viņš zinās, kur ir remontika. Es tā pieļāju, ka viņam neinteresē dzelži. Tā kā, bet nu jā, te jau krējums, man liekas, ir nosmelts. Un kaut un kas zina, varbūt viss tikai jau ir priekšā. Izrādās, te es esmu atstājis pagājušo reizi numuru vācu. Kaut kā pa tumsot, laikam, sanāca palaist garām šādu faktu. Bišķi kaut kas tur redzams ir, bet man liekas, viņam vajadzēja uzreiz skābēt. Nu, neko darīt, par to iedzersim alu. Tā viena brīdēl. Gan jau, ka dīns. Jā, no kā ārā. Tā rāda. Ir dīns, jā. Dīns 07. Jā, dīns 07 tas ir. Šņabītis vāc. Nezinu. Drīz jau laikam jāsāk arī tādas ņemt būs. Kas tas? Tas jau blakus. Jā, nu tas jā. Tas ir klasiskais atradums šeit. Nu, tas ir no tās sērijas. Kaut kas no kaut kā. Ingemārs saka, kas tas bija? Kas tās toreiz? Kaut kādam instrumentam kaut kāds stiprinājums vācu tankam. Vai tanks vai kaut kas tāds, ka es taisās ciet. Nu, bet salauzos mēs. Salauz, jā. Bet pudeli bija vērtīgāks. Pudeli vajadzēja dabūt. Pirms došanās prom, jā, lielais signāls ir jāizrak. Šito kāds laikam no mums bija vaistīts. Bet laikam bija par slinku. Nu, es gan jau, ka viens atrast arī. Es vēl varbūt arī neizrakšu šitādi. Noslinkot. Kaut kas te parādās, jā. Tā jau izstāst, ka tas ir mašīna, jā. Šitas te kolektors kaut kāds. Tas ir interesants, jā. Šais ir tur bišķo. Kaut kas pareizāks nekā... Bet vismaz tā, ka kustās. Tie vārā dabūsim. Viņš vienkārši piesūcies tam mālam. Jā, tur ir vakums tāds. Ja vajag gaisa dabūt iekšā, tad jau aizies. Nu šita bišķi vēl iet iekšā, redzi? Tur. Tāpēc jau mēs varam dabūt. Jā, bet tas jau virsū stāv. Jā, kaut kāda lopats. Tas kaut kāds rīktīgs krupniks. Kaut kāda kārba. Kādas kārbas izstāst. Bet veseli. Kaut kādi valdina atklāt. Kaut kas, jau tas nav kaut kāds. Joši man teikt, kaste kaut kāda. Nē, tas... Uz elektrību, bet kāpēc elektrības kaut kāds tekars? Kur ir? Folijas. Nē, Lori, tas nav. Es domāju, tas no tehnikas kaut kas ir. Nē, tas jau skaidrs, tas tehnikas. Tu domā tā? Kaut kādi liela elektronika. Un šito laikam mums atminēsim tikai tā, kad viņi mājās nomazgās ar karčeri. Bet nē, šitas jau pavērsiens labāks ir. Vēl kaut kāds krupniks. Šitās podumas tā kā spaidās. Tas būs interesants. Kaut kas. Mēs vēl redzam, ka ir kaut kāds arī krupniks.
uz dziļumnieku. Var jau būt, ka tiešām ar dziļumnieku būtu jāatnāk. Ja tā nav melorācija. Nu, nezinu, kaut kā gribētos ticēt, ka tas tomēr nav kokvadējs. Traktoram jau nebūs pie koka pieskrūvēts. Re, kaut kāda aizdara. Jā, mašīna kaut gruzavika. Jā, traktoram jau taču tās nebūs. Parakām bišķiņu platāk. Būs vai nebūs? Kurš jau mēģinājums? Laikam nebūs, vai? Nebūs. Reku te kaut kas. No tā kastīt, reku te. Jā. Reku te viņš. Nu jā. Reku viņam tas gals. Jā. Kaut kāds nav lielāks bišķiņ? Ne. Ne? Tā kastīt guļ uz augšu. Tūlīt izraksim tur šitās te. Pašā apakšā būs pēdējais signāls Krievu padomu laika kāpaķēda. Jā. Tas būtu saldais. Laikam būs. Tam ir kaut kas klāt vēl. Kaut kāds nāvis. Robotu rokas tās ir. Kaut kas te ir tāds, jā. Es, protams. Nu jā. Normāla tehnikas vienība. Cerams, ka nav kaut kāds zaru smalcinātājs. Jā, šitā podziņas ir? Ir, kur. Jā. Arī podziņas ir. Tas tīk kaut kā. Bet krāsa nav. Nu tā, ka būtu friču baigā krāsa kaut kā. Bet tas Bleķis arī nepadodās. Viņš tās, nu kā, būtu noplāsts vienkārši. Viņš aiziet kaut kur. Tā kā viņš turās mums, jā. Nepakam. Dabūja ārā. Nu, varbūt, kad... Bet nav nekas. Noplēs, Arī, ka jā. folijas vēl redzi. Jā. Ja kritas folijas kaut kāds. Tas tā kā autiņam, zin kā, tā kā uz panelī. Kaut kas iekšā uzliek. Nu jā. Šis laikam nebūs pats labākais atradums šajā bedrē. Viņš vismaz ir izņemts ārā. Nu jā, tagad ir uzspīkstināt. Mēs esam atgriezušies pie šitās bedres. Jo, uzzinājām, ka tas bija kaut kas interesants. Un tur tā signāla mēģināsim parakt. Bišķiņ piesals ir, bet nu jā, augošam organismam gan jau kaut kā mēs tur tiksim cauri. Vot, ar dziļumnieku, jā, atvedu. Nogāju, nu tur vēl rādīja signāli, bet tur jau mēs zinājām, ka ir šeit baigi nekā nav vairāk. Mēs jau cerējām, ka te varbūt sastumts ir un norakts viss. Ja te vēl tāda bedra bija. Jo šeit tāda kā bedra bija bijusi. Un tur vēl tāda pati un tā. Bet sapņi kā parasti nepiepildās. Nu tā dzīvē notiek. Nu tā visbiežāk notiek dzīvē. Kad ir apisiens. Labi, davai, te jau redzēs. Tikām pie kārotā. Nedaudz piesals ir. Tagad jau viss kā vajag. Varējām toreiz nepaslinkot izdrakt. Labi, redzēju, brāt. Tās tur bija, brāt. Nu jā, tur ja mēs vēl pusstundu, mēs tur būtu pa tādu ķomku jau. Jā. Ne tas, kas ir... Ne tas, uz ko ir mērķēts, kā saka. Kraču nav pagaidām nekā stīpst, sarūsējuši. Tas kaut kāds no tā vāka laikam, kas ir tādas daļas. Bet nu nekas prātīgs nav. Tā arī kaut kas laikam, jā. Kaut kas jūt līdzīgi kā pirms tam. Laikam vairs nav tie rotoriņi. Rotoriņi nav vairāk. Zāras malcinātājs, jā. Jā, zāras malcinātājs. Tā, aizrakam to bedri. Tagad to nezinu. Projām braukt to negribās. Bet nu viss te ir sasals zeme. Nu jāpastaigai bišķi. Ka to mūsu metalam kaudze. Valts nav pastrādājis. Tādot tad. Nezinu, sūds gan jau kaut kāds. Nu paņemsim.
Un kaut kāda tāda iznāca. 2 brīnumi. Tas kaut kāds, kur ķilka. Un griežamies. Un te bija te 3 tur no tanka. Tāpēc es tā ierakus, kā mēs nolasījām visu. Un šis laikam kaut kas līdzīgs ir. Arī ne. Nu labi, paņemsim, iedosim ekspertam. Tā vēl iznāca tāds āķis, kas ir, nezinu, vēl nezinām, bet šitas ir vācu. Šitāds dizains viņai visiem ir. Ne visiem, bet lielai daļai. Un neatnec projām. Nav tikko darīt. Tas ir piesals, -7 ārā. Labi degt, lai laikam bišķi siltāks, no rīt bija -7. Un tā, labi, te jau redzēs, varbūt vēl kaut kur ieskriesim ātri. Beidzies! Sākšu ar kaut kādiem sīkumiem, ko izdevās atpazīt vēl no tās darbnīcas. Šie ir viena no tiem. Tad šitāda āķīša bija vienā no pēdējiem klipiem no pirmajā dienā. Es tur biju parādījis. Un iepriekš mēs kaut kad arī bijām atraduši šitie 2. Viens ir no iepriekšējās reizes un viens ir no pagājušajās reizes. Šito es neatceros, kad tas ir atrasts. Laikam arī pagājušo reizi. Es nezinu. Nav svarīgi. Ot tā, tad tas ir no ragaviņām. Tad pietuvināsim, pastīsimies. Vot. Šitā lietiņa ir, es pat īsti nezinu, kas tas ir. Bet tas ir, jā, tas ir tas. Tas āķis, jā, no āķis ir rekur. Priekšā viņam nāca viens āķis. Un īstenībā šitās detaļas, iespējams, iepriekšējos video arī bija redzamas tādi tā kā stiprinājumi. Mēs sākumā domājam, ka tas no ratiem ir, bet te varētu būt pavērsiens, ka tas no tām ragavām tomēr ir, ne no ratiem. Tad jāreku, viņām aizmugur arī tie 2 āķi ir. Negribu filmēt tā. Rekur šeit ir. Var manīt. Tā, jā, tas ir no ragavām, nezinu, nevienam pagaidām tādas lietas nevajag, bet, gan jau ar laiku uzradīsies kāds, kas kaut ko varbūt, kaut kādu aliņu varbūt izdosies nopelnīt. Tā, jā, arī uz ragavām ir, vai viņa veda arī, tas viss kaut kādas brīnums, kā saka, pretgaisniekas un tādas lietas. Tā, tad vēl bija no iepriekš pēdējā video, kur es biju laikam ar Andri, kur mēs tos nagus rakām ārā no Panzer 4. Tur mēs atradām un identificējām vienu šito detaļu no Horča, un bija arī šitā otra detaļa. Šitā pirmā detaļa es jau tajā video biju parādījis, kad ir no tāda, un tā ir vieta, kur stiprinās viņam rezervas riepu klāt. Es tur parādīšu otru rekuru. Viņš tas sanāk, ka rekur tad tā kā iekšā ir tā detaļa. Viņš tāds ir tā kā āķīti ir. Nezinu, kā cilvēki to visu atpazīst, bet atpazīst. Un tajā video vēl bija, es biju atradis tādu kaut kādu tā kā saliekam stieni, ko es beigās atstāju mežā. Es domāju, gan jau nekas baigas svarīgs tas nav. Nekas baigas svarīgs tas nav, bet tas arī ir no tā Horča. Viņam bija nolaižamais jumts nāca, ne visiem, bet dažiem. Varbūt arī visiem, es taču nezinu, kā es varu zināt. Ot, rekur viņu redzēt, ka viņš tā aizmugurē ir. Šita tas saliekamais tāds. Jā, lietas saklīt, te ir glābiņš, kā saka. Šitā detaļa mums tagad nesen izdevās atpazīt. Jā, un tas ir apakšā, rekur. Rekur šeit tas ir, nezinu, pedāļiem viņš ir. Te ir tāda šī detaļa. Un šito detaļu mums tagad arī viens čēls nopirka par 50. Jāreiz uz Rīmī aiziet vienreiz. Tad tur tā diezgan skaudri. Jā, tad vēl atradām šito. Tas Ingamārs laikam atrada arī, ka bijām. Tas ir no šitādiem ratiņiem. Tas ir, te var redzēt, ka fonā ir tehnikas muzejs, jā. Un tad tie ir īstie rati, tie nav tur, kā saka, kristiešu rati. Bet, var jābūt, ka tie, varbūt, viņi jau tur baigi neatšķirās. Tu var izsēdz tos dzelzīšus redzēt, kas bija iepriekšējās, kā saka, remonta darbnīcas video. Viss kaut kāds sūdiņi tiem ratiem te nāk klāt, tādi nesaprotam,
ko visticamāk lielākā, ko uz metāla pieņemšanas punktu pārstāv visu aizlaiž. Vat tā. Nu labi, tad turpinam ar to tēmekli. Šeit ir sanāk šie ir, es parādīšu, šie ir no Flak 38, 20 mm. Rekur, šitā detaļa. Tas ir kaut kāds automātiskais tēmeklis. Te laikam viņam tāds tā kā vēl joysticks nāk. Kur tā kā laikam elektroniski viņu var, kā saka, regulēt, nevis tur laikam tu neredz, bet viņam ir arī manuāla regulēšana, kur tā kā griež tādu ripuli un tā viņš regulējās. Un tas sanāk ir no diviem. Viens ir bišķiņ pilnākā komplektācijā un viens ir tā kā, viņam sanāk nav šitas gals. Te bildē izstāst, ka viņam nav tā roka, bet jā, nav tikai šitas gals nav. Nu tad jā, šitas izrādās ir kaut kāds baigi, kā saka, retais labums, jā. Un lai visi tie, kas domā, ka monētas roko tur dabūt lielo piķi, es teikšu, ka viņi kļūdās. Un tādus sūdas roko tur dabūt lielo piķi, jo mēs pa abiem diviem dabūjām 1050 eiro tiem dzelžiem. Viņi jau ir aizgājuši prom, viņi vairs nav. Un ir 1050 eiro par viņā, ka šādi iedeva. Un kā, tur ideja jau tāda, ka kolekcionārs, piemēram, viņam ir kaut kāds, nezinu, tāds, kā saka, pieauguši cilvēki Lego, tas ir, un pieauguši un turīgi cilvēki Lego, jā, jo tu viss tās detaļas maksā dārgi. Līdzīgi arī ar tankiem un tām bruņmašīnām. Kāpēc tos sūda spēku? Tāpēc, ka, viņi jau visticamāk, varbūt, varbūt šitos uzliks oriģināli, bet tos sapūšos, ko pērk, viņi pērk, lai uztaisītu kopijas. Un tad palielam viņi maksā labu naudu, jo, Latvijā īsti nav tāds, ir pāris, kas liek tos, kā saka, Lego kopā, bet tie nopietnākie laikam ir tomēr ārvalstīs, kas ir gatavi, kā saka, maksāt, jo Latvijā jau tur var savākt pa kapēkām, jo te jau aizbrauc uz metalom un paņem tādu detaļu un pieliec savu flakam, nevis tur maksā 1000 eiro. Tu jau normāls cilvēks tāds gan jau, ka nodos. Šitādi brīnumi 1000 eiro, 1050 eiro. Tā es parādīšu vēl tas pāris bildītas to tūplāniem aiziet, es nemontēšu, gan jau parādīšu tāpat, tā kā podziņa viņam bija. Jā. Te ir stiprinājums tieši tai optikai. Tur sanāk uz šitā laikam optika nāca, vai kaut kas laikam, tu apstīsimies vēlreiz. Vai tad laikam redz bišķiņ. Es skatījos vienā bildē, ka tur tieši tā optika, kā saka, stiprinās. Labi, es varbūt kļūdos, ja kāds ir gudrāks, palabojiet mani. Parādīsim, jā, ka te vēl viņam bišķiņa elektronika bija palikusi iekšā. Jā, tur vadiņas var redzēt robota rokām. Tas normāli, Robocop rokas noraktas ir, bet nē. Tas ir kaut kas tomēr pa tēmu. Kas te vēl ir? Jā, šita bija uzrakstiņa. Varēja redzēt. Viņiem abiem varēja redzēt vienu, tikai sūdīgāk varēja redzēt. Tā. Tad, pielikšu vēl Ingamāra video. Tur var tāds lielāks kops, kas būs. Tad jau, te jau tiksimies nākamdēļ arī būs kaut kāds tehnikas video. Mēs tur, bet būs pa no citas vietas, nebūs no šitās vietas. Mēs tur vēl vienu tādu interesantu vietu atradām, kur šo to izdevās ir atpazīt. Tā. Tad tiekās nākamdēļ. Labi, davai, čau!